Septīto reizi Daugavpilī norisinājās Latgales poļu starptautiskās folkloras festivāls. Pirmo reizi šāds salidojums tika rīkots 2004. Gadā. Tā bija poļu kultūras centra iniciatīva. Kopš tā laika reizi divos gados Daugavpilī pulcējas kolektīvi no Pūlies, Latvijas, Lietuvas un citām valstīm. Koncerti notika Vienības laukumā, Daugavpils novada kultūras centrā un poļu ģimnāzijā. Poļu folkloras festivāla rīkošanas laiks ir piesaistījis nozīmīgiem datumiem. Ārpus Pūlies valsts dzīvo aptuveni 20 miljonu poļu. Saviem tautiešiem Pūlies Republikas valdība ir iedibinājusi svētkus, kurus svin 2. Maijā. Vispasaules ārpus Pūlies dzīvojošo poļu diena. Šī diena ir arī Pūlies valsts karoga diena. Pūlija sniedz gan materiālo, gan morālo un garīgu atbalstu poļu identitātes saglabāšanai. Un ne tikai Daugavpilī, kur ir vislielākā poļu kopiena, bet arī Rīgā, Rēzekne un citās pilsētās. Pirmkārt, mēs rūpējamies par to, lai attīstītu poļu valodu, kultūras tradīcijas un saikni ar Pūliju. 3. Maijā tiek svinēta Pūlijas konstitūcijas diena, kas bija pirmā konstitūcija Eiropā un 2. Pasaulē. Šajā dienā festivāla dalībnieki nolika ziedus pie pieminekļa poļu karavīriem, kas krita Daugavpils atbrīvošanas kaujās no lielniekiem 1919. 1920. Gadā. Brāļu kapos tika apbedīti 237 pirmās poļu leģionu brigādes karavīri. Daugavpils mērs Jānis Lāčplēss savā uzrunā uzsvēra to, ka tiek veicināta gan kultūras, gan biznesa saiknes starp Pūliju un Latviju, un pilsētāji, kurā dzīvo Latvijā lielākā poļu kopiena, tas ir pašsaprotami. Mūsu poļu diaspora vienmēr ir bijis ļoti aktīva. Poļu biedrība ar savu darbu bija tā, kas pārliecināja pašvaldību, ka ir nepieciešams veidot pašvaldības finansētu iestādi. Un šī iestāde kopā ar poļu biedrību strādā un pateicoties viņa aktivitātei, mums ir tik laba sadarbība ar Polijas vēstniecību, mums ir daudz realizētu kopīgu projektu, tādi kā poļu bērnu dārza, remonts poļu skolas iekārtošana, un mēs arī turpmāk skatāmies uz to, kā šo sadarbību arī turpmāk sekmīgi realizēt. Festivāls noslēdzās ar Varšavas ielas svētkiem. Poļu svētku šajā ielā sāka svinēt vēl pagājušā gadsimta 30. Gados. Tradīcija turpinās.